to malku, taisa to pamatni, tad virst grājos tie kankāji. Būs vairāk darba, pēc tam jātīra ārā viss. Tā es metīšu pamatni šodien. Šitien pildīsim tālāk to pamatni, kas arī nav palicis daudz. Jāsamat te visvairāk un pēc tam aplī kaut kas ubišķi. Cauri zonas raksim ārā, skatīsimies, kas tur būs. Tā buldozers iztumdīs te pa augstumiem. Laika labi, reka jau savienojāmies ar to. Iepriekš bērtu. To jāpieber arī. Te jau līmenis gandrīz ir. Viņš man tur neprecīzi rāda. Bišķi vēl kaut kas jāpieber. Tad jau būs. Ko darbosimies tālāk? Krustojums jau ir sapildīts. Šitā nobrauktu ir piepildīt. Vēl līmenis nav, bet pildās. Te palicies tāds maziņš posmiņš. Zapum te tāda lielākā bedrītī. Bet nu, līdz vakaram, domāju, būs arī pilni jau. Šim posmam arī grants ir uzbērt un smilts. Palic tikai aplis ir, ka uz apli jau sāk vest ar materiālu. Dziļi aizgāja, tad nobraukt pilna ar ūdeni.
izskatās. Nu, lūk, tāds aplis izskatās. Smilts slānis, ekvador klāt smilti, vēl līdzim. Tā, es virzīšos ārā ar šo čupu līdzināšanu, izlīdzināšanu. Līdzinām. Kāpēc tur līdzina? Tāds smuks ceļš izveidosies. Atliks tik uztaisīt apdari. Šodien jāmēģina izrakt ūdens baseins. Kā tas izdosies? Te lietas līst. Viss atkal slapš. Te viņš rekurī. Iekšā pa turieni. Turieni jāmēģina rakt. Jāņem tā kūdra nostājās, tam ūdens baigi daudz tie. Interesanti jau būs, jā. Skatīsimies, kā tu notiksies. Jā, ceļš jau pa lielam ir uzbērts līdz aplim. Pāris nobrauktos jāsata labo un viss tur jau taisā grāviem apdari. Un tad jau būs pa lielam viss izdarīts. Jāizspiež ūdens viss pirmajā. Man būs jāmet zem un te jau būs bedra. Būs vēl tektina tas caurteks ārā. Sjāls. Šito jēlo kaut kur uzmetīs, viņš jau viss peldēs apakaļ no tās kūdras.
visur man ir jāmet zemi būs sāni. Tur ir tās bedres malas sanāk kaut kur. Sanāks, kā tā bedra izskatīsies, jo tās malas jau te mīkstas, viss te rekur bedras nav. Šitien te bedras nav. Te viss jēls. Jēlo materiālu nav nemaz kur aizmest. Nav kur likt. Tā tur ir. Te jau tā kūdra nosūkusies, mazliet sausāk ir. Mēģināšu te braukt visu, kaut ko tur mest, kaut ko darīt. Vajadzēja tā jālo samest no sturienu virsū, bet vajadzēja iebraukšu pastīšos. Braucu šito malu iekšā, lai neizsabojātu to ceļu malu, bet kaut kad laikam jau man tur būs viņa jābojā. Redzēs, kā tur būs vēl. Ir tāds, kad apakšā ir cieta pamatne, bet pēc kaut kādiem pāris metriem tikai. Atceros sākumā, kad vispār nevarēja iebraukt. Tur ūdens peļķi vēl ir. Tas ūdens viss arī līs virsā. Nebrauc jāskatās, kas tur ir. Kaut kāds celms. Sausāks jau te ir palicis viennozīmīgs, ūdens aiztecējis daudz maz.
ekskavātors nav varējis nemaz iebraukt iekšā, izraut neko arī nerāva speciāli gūt uz ko pēc tam pabraukt vēl, ko apakšā palikt. Tā. Redzi, mums te sākās te viss brīvā tā zona. Jāizbrauc līdz turienē, jāpalaiž ūdens projām, jāizspiež. Sausāks ir. Ūdeni augšā.
ūdens bija. Es jau nevaru aizmest. Nevaru aizmest turieni mazām grunti. Uz to pusi, te bedres vidus šajā vietā ir. Sliktais variants. Bedres vidus. Tur ir māla un gruntī uz turieni visai jābūt ir. Nezinu, jāpamēģinu pa turieni vēl iebraukt. Te reku tā mīkstā peļķa te ir. Varbūt šito malu iebraukšu iekšā. Diez vai. Jāsauc otrs ekskavators, lai met uz turieni to materiālu. Savādāk te nekā nenotiek.